Labdien! Šajā video es pastāstīšu, kā ieinstalēt Airbud Home aplikāciju un izveidot tajā lietotāju kontu telefonos ar Android sistēmu. Meklējam jūsu telefonā ikoniņu ar nosaukumu Play Vehicles. Meklētājā ierakstam Airbud. Un re, aplikācija Airbud Home ir atrasta. Spiežam instalēt un gaidam, kamēr aplikācija ieinstalēsies. Veram vaļā aplikāciju. Izvēlamies savu reģionu. Piekrītam standarta formai un ka mūsu dati tiks izmantoti aplikācijas uzlabošanai. Baltā poga nozīmē ieiet eksistējošā lietotāja kontā. Zilā poga nozīmē izveidot jaunu lietotāja kontu. Spiežam zilo pogu. Ierakstam savus datus un ēpastu. Svarīgi ierakstīt korektu ēpastu, jo tur tiks nosūtīts autorizācijas kods. Spiežam zilo pogu. Tālāk pārējam uz norādīto aplikācijā ēpastu, lai ieraudzītu autorizācijas kodu. Tagad ieraksim to kodu Airbud Home aplikācijā. Spiežam zilo pogu. Ļaujam aplikācijai izmantot atrašanās vietu. Ieslēdzam Bluetooth. Tas arī viss. Paldies par uzmanību. Airbud autorizētais servisa centrs Latvijā ir jūsu rīcībā. Zvaniet, rakstiet un sekojiet. Jo robots, kurš ir lieliskā darba kārtībā, palīdzēs jums labāk. www.mansrobots.lv